Mans ķermenis ir mana seja. Ar šādu ideju uzmanību dejas galvenajam izteiksmes līdzeklim ķermenim pievērsīs starptautiskais laikmetīgās dejas festivāls Laiks dejot. Festivāls sāksies nākamnedēļ un tajā pirmizrāde piedzīvos pirmā nozīmīgā dejas filmu Latvijā ar nosaukumu un atkal par to pašu. Par notikumu stāsta žurnālisti Ilze Strenga. Mums bija tāda aina dzelzceļa stacijā, mēs filmējām tur, kur ir depo dzelzceļa, un sāk līt. Un tas lietus, nu tas vispār, nu viņš bija nu, tāds, kā saka, kulaks uz acis, un tās sajūta un lietas un depo, nu pilnīgi, nu es teiktu, absolūti lieliski. Starptautiskā laikmetīgās dejas festivāla pirmajā dienā, 17. Jūnijā, pirmizrāde Zirga pastā piedzīvos unikālu dejas filmu, un atkal par to pašu. Filmas autori – horeogrāfi Olgžit Lūhina un režisors un operators Jānis Rēdliks. Kas tad ir svarīgākais cilvēkam? Tā ir mīlestība. Mīlestība ir tas viss svarīgākais. Tāpēc ir atkal par to pašu. Olgžit Lūhina ar saviem dejotājiem izrādi un atkal par to pašu visdažādākajās pilsētvidēs izdejo jau 10 gadus. Filmēt kustību vidē esot īpaši bauda, atklāja režisors Jānis Rēdliks. Jo tieši notikuma neprognozējamība ir vilinājums. Pilsēta ir ārkārtīgi skaista. Ja? Un varbūt vēl viena tāda papildus lieta, ko Ogne nemaz nenojauš, bet viņa jau pēc būtības ir ne tikai horeogrāfa, viņa arī ir gleznotāja. Un te beidzot, viņai, tas, kas viņai visu laiku ir pietrūcis tajās horeogrāfijās, tad šeit, tajā pilsētā, pēkšņi to var darīt gleznieciski, to var darīt telpā, to var darīt vidē, un tās ir pilnīgi pasakaini. Filmā un atkal par to pašu būs īpašs skaņas celiņš. Maksimāli saglabājot filmēšanas laikā iegūto autentiskumu un grupas Dzels Vilks kinematogrāfisko mūziku. Dejas glezna pilsētā rāda sarunu ar cilvēkiem. Viņa izbrīna un humoru, kas rodas satiekoties neparastā situācijā. Pēkšņi atceros, bija tas Smilšu kalns tur pie Ķīpsalas. Un tad, protams, mēs devējām arī tajā Smilšu kalnā, kamēr viņš bija. Un tad tur pēkšņi ir kaut kāds ekskavatorists ar lielu kausu. Un tad, protams, notiek kaut kādas kūpsti notiek tajā kausā. Un tas ekskavatoris ir gatavs uzreiz piekrīt. Jā, labi. Un tā. Un atsakot, nu, daudz arī tāda spontanitāte. Dejas filmas un atkal par to pašu pirmizrāde 17. Jūnijā Zirgu pastā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.